Šodien Tallinā līst lietus, bet šo 30 gadu laikā ir lijušas tik daudzas asaras, un daudzi tuvinieki atzīst, ka ienīst septembri. Viņi šurp nāk pa vienam, nevēlas masu pasākumu, nevēlas publisku piemiņu, jo mīļie joprojām ir dzīvi viņu sirdī. I don't like speak about... Man nepatīk par šo runāt. And I don't like Man nepatīk septembris. Raimo draugs bija kuģa stūrmanis, gāja bojā glābjot citus. Un atavalīti spasaitinēja. Viņš visiem dalīja glābšanas vēstis. Paslēdņu minūtu. Pēdējā brīdī 15 minūtes kuģis tā stāvēja un pusstundas laikā nogrima. Karabeļ. I čeres polčasā utanul karabeļ. Un Viņš labi peldēja, bet viņi ierāva ūdenī grimstošais kuģis. Tam kuģi tētot, ķēniet. Bet šī ir bezgala emocionāla tikšanās. Helikoptera pilota meita Nikole satiek tēta pilotētā lidaparāta izglābto Peteru. Tas bija pirmais helikopters, kas ieradās avārijas vietā no Helsinkiem. Tagad katru gadu viņi šurp dodas pieminēt. Un Peters nešaubās, ka vainīga bija vētra. Es domāju, ka patiesība ir nopublicēta jau neskaitāmas reizes, bet tā bija tik vienkārši, ka cilvēki nespēja tam noticēt. Laikam desmit izglābām. Laiks pagājis. Bija vētra nakts vidus, daudzas izglāba tikai no rīta. Mans tētis bija helikoptera pilots, un viņš lidoja no Helsinkiem. And I'm his oldest daughter. Esmu viņa vecākā meita. When I was 10, so 10 years. Un 10 gadus vēlāk viņš gāja bojā helikoptera avārijā. Es piedzimu mēnesi pēc traģēdijas. Viņš daudz par to stāstīja. Katru reizi, kad mēs ar ģimeni devāmies kruīzā, viņš lika apskatīt visas avārijas izejas. Ja nu kaut kas notiek, un es to joprojām daru. Savukārt Markusa mammai bija tikai 10 gadi, kad viņa zaudēja savu tēti, Estonija matrozi. Yes, in every year we will come here and... Mēs nākam katru gadu un katru gadu atceramies. What was his name? Raivo viņu sauca. Lielākā daļa bojāgājušo palika jūras dzelmē, un šis piemineklis ir viņu vienīgā piemiņas vieta. Aija Kīns, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija no Tallinas.